Galvenais vajag kājas nesalst. Vēl jau nav tik augsts. Vien lai saltu, bet nu... Tā. Nu redz kā. Ekselenti priekš šliņķiem atbraukt uz Rubenas dīķiem, uz mazo lielo Anci un vienkārši piebrauc. Varbūt pat mēģināt neizkāpjot no mašīnas pamakšķirēt, bet brīnišķīgi ceļa malā. Fantastiski vienkārši piebrauc, izkāp un makšķirē. Tas tā reizēs, kad negribās ņemties ar laivām un kaut kur tālu braukt, ir kāda stunda divas brīvas no Valmieras atskriet vienkārši izcili. Licence maksā 5 eiro internetā, 6 eiro, ja pērk te no rokas. Nu, uz viens vīrs te tirgo, pazvana un notirgo. Nu, esmu dabūjis šajos dīķos smukas līdakas. Esmu dabūjis arī kādus zandartus, tādus 50 cm. Šeit pat, kā teikt, šosei malā. Un šodien arī atbrauc, pamētāšu drusciņu, paskatīsimies, kas te ķerās, kas neķerās. Šogad neesu bijis, pagājušo gadu laikam kaut kad vasaras sākumā biju, bet pamatā te ir karpinieki. Un uz karpām gan, cik es esmu sēdējis, tad laikam nu, kaut kādām 10 reizēm vienreiz kaut ko es esmu izvilcis. Nu tā, pamēģināsim. Galvenais tas mērķa zivs šodien ir kāds zandartiņš. Lielas izredzes nav šobrīd šeit no krasta, bet, kas zina, varbūt patrāpās. Mēģinam. Bija. Skaista copīte bija. Varbūt, ka tā bija līdaka. Grūti pateikt, pavadiņas man nav. Kaut kas bija. Skaists bija. Rīktīgi auka paņēma. Metam vēlreiz. Nu šitas varētu būt zandartiņš. Skaisti līdz, bet trakākā lieties sačaka nav. Bet tas nekas. Forš nāc millī. Mēģināsim kaut kur piekāpt jau tuvāk. Grūti pateikt, kas tas ir pa brīnumu. Varbūt līdaciņa, varbūt nokodījis pavadiņas nav. Aiziet kaut kur baigi zālēs. Varbūt laikam jau līdaciņa. Vajag aktīva. Nu, nē. Jau saprast, kas tas ir. Līdaciņa. Nu, labi. Arī labi.
arī labi. Arī labi. Tā. Es kā ikā sačuku nepaņēmu. Tad... Līdeciņa. Grūda būt krastā ir. Nu, paskaties. Kas pa skaista līte. Pašā lūpiņā. Jā. Nu tā. Nu redz. Haha. Kaut kas tomēr tik. Tātad šodienas iznākums ir tāds. Viena nerealizēta cope, diezgan smuki paķēra, paņēma. Tāds divreiz tā nopumpēja kātu pamatīgi un palaida vaļā mānekli. Otra līdaka izvilkta 58 cm. Mērķis, protams, bija varbūt kāds zandartiņš. Diezgan regulāri es esmu te dabūjis zandartiņus, neteiksim lielus, bet nu tādi ap 50 cm, tādi normāli mēriņi, nu forši. Labā lieta, ka te tā vienkārši, ja tev ir stunda brīva, var atbraukt ar kurpītēm kājās, gan rīz vai uzvalkā pamētā un brauc tālāk. Pagaidām čau.